Neilgi pirms VDK izpētes komisijas darba beigām Satversmes aizsardzības birojs atzinis, ka 8 tās locekļiem var piešķirt pielaidu valsts noslēpumam. Tas nozīmē, ka komisija beidzot ķersies pie SAB telpās esošo dokumentu, toskaita čekas aģentu kartotēkas izpētes. Nav gan zināms, kur un kā šie pētījumi turpmāk tiks publicēti. Nesaskaņojot ar komisijas vadītāju, tās administratīvā sekretāra publiski paziņojas, ka pārtrauks ievietot pētījums Latvijas universitātes mājaslapā. Turpina Anete Bērtule. Portālā pietiek.com kopš vakardienas publicēts raksts par to, ka VDK izpētes komisijas pētījumi turpmāk vairs netiks publicēti Latvijas universitātes mājaslapā. Šodien portāls ziņo, ka turpmāk visi komisijas pētījumi tiks publicēti šeit. Kā pirmā raksta autora norādīta Marta Starustina, VDK izpētes komisijas administratīvā sekretāra, kura pauž neapmierinātību ar Latvijas universitātes atbildi datu valsts inspekcijai. Pagājušā gada beigās jau stāstījām, ka inspekcija uzsākusi pārbaudi par VDK izpētes komisijas publikācijām, kurās minēti čekas darbinieku dzīvie ģimenes locekļi. Tiesa tās rezultāti gaidām ātrākais februāra beigās, un datu valsts inspekcija norāda, ka nav aicinājusi ne universitāti, ne komisiju pārtraukt pētījumu publicēšanu. No mūsu puses nav bijis nekāds rīkojums vai administratīvais akts pieņems, kas liktu rīkoties tādā vai savādākā veidā. Un arī Latvijas universitātē norāda, tā nekādā veidā nav aicinājusi komisiju pārtraukt pētījumu publicēšanu augstskolas mājaslapā, bet gluži otrādi. Mums tas ir liels pārsteigums, un atklāts, ka mēs esam neizpratnē par šādu rīcību no komisijas puses. Tā Latvijas universitātes prorektors Jānis Sikstens apstiprinot, universitāte vēl aizvien atbalsta VDK izpētes komisijas pētījumu publicēšanu LO mājaslapā, kas arī atbildēts datu valsts inspekcijai. Es pat tiešām nezinu, kas ir domāts ar šo te nepietiekumu atbalstu, un kā jau es minēju, mēs jau 28. decembrī esam nosūtījuši datu valsts inspekcijai atbildi, ka mēs uzskatām, ka šeit nav nekāda likuma pārkāpuma. Mēs uzskatām, ka šīs te VDK darbības izpētes komisijas pētījumi ir publicējami. Mēs nevienu brīdi neesam kaut kādā veidā centušies ierobežot šīs komisijas darbību tieši otrādi. Komisijas vadītājs, kurš šobrīd ir saslimis Latvijas televīzijai, pa telefonu atzina, ka par lēmumu pārtraukt pētījumu publicēšanu LO mājaslapā neko daudz nezina. Es arī biju mazliet pārsteigts par šito, ja, tā kā es īsti atbildēt nevaru. Ja. Runāts par to tika, ja, bet teiksim, tā tas. Tas pēdējais solis notika bez sazināšanās. Bet kurš te to soli īstenoja? Martas Starustina bija atbildi. Starustina sazvanīta pa dienu sākotnēji norāda, ka šo jautājumu komentēt nedrīkst, to varo tikai komisijas vadītājs, bet vēlāk atzīst, kā medijam izsūtījusi ziņu, kas lasām portālā pietiekom. Jā, bet es klasēju, ka nevaru viņu komentēt. Kāpēc jūs nevarat? Man nav atļaujas. Bet viņš teica, ka viņš nav jums aizliedzis runāt. Kā to labāk izskaidrot? Man ir jākonsultēs ar vairākiem komisijas pārstāvjiem, lai varētu atbildēt uz šo jautājumu. Un tā kā man nav tiesību atbildēt, tad es nevarēšu komentēt. Es protu, jūs varat uzrakstīt publisku rakstu portālā, bet jūs nevarat mums pa telefonu pateikt? Diemžēl nē. Kāpēc? Nevaru, bez komentāriem. Sarunas beigās Starustina norāda, ka komisijas sēde, kurā tiks lēmts par šo jautājumu, gaidām tikai vakarā. Sazvanīta pēc sēdes viņa pauž. Ir tāda situācija, ka Satversmes aizsardzības birojs mums pārmet nekonstruktīvu komunikāciju. Tad jūsuprāt, konstruktīvu komunikāciju ir izsūtīt šādu ziņu, bet pēc tam to nekādā veidā nekomentēt? Es vēlos komentēt, ka komisija grib konstruktīvi sadarboties ar Satversmes aizsardzības biroju. Mēs nevēlamies nekādas sensācijas. Jāpiebilst, ka drīzumā komisija beidzot varēs ķerties pie Satversmes aizsardzības biroja telpās esošo VDK dokumentu izpētes, jo 8 tās locekļiem tiks piešķirta pielaida valsts noslēpumam. Tiesa, kā mums apstiprināja SAB, vienlaikus birojā varēs darboties tikai 2 pētnieki, jo vairāk cilvēkiem tam paredzētajā telpā neesot vietas. Anete Bērtulingus Graudiņš, Latvijas televīzija.